No rīta ierodoties nometnē Kuldīgas alternatīvās sākuma skolas Padures filiālē, bērni vispirms tiek sagaidīti ar brokstīm, bet pēc tam gan tūlīt jāķers pie darba. Skolas lielajā zālē gar malām jau rindojas paveiktais dažādas rotaļlietas veidotas no papīra, dzijas, salmiem, plastmasas pudelēm un pat akmens, ir arī glezniņas. Šajā reizē top dzirneviņas, kuras kustinās vēja pūsma. Un tagad no katra stūrīša jūs griezīsiet? Līdz tajā dzīmītei, ja sagriezīsiet pāri, dzirneviņas neiznāks. Tādi labi, un tur ir tādi stūriši, un tad jāsagriež, un tad viņi saliek. Vai tu mācētu arī vienu pat tādu tagad uztaisīt? Varētu uztaisīt. Projektu 10 dienu garai bērnu vasaras nometnē manas mīļās rotaļlietas veidojusi biedrība Padure. Kuldīgas novada pašvaldība tās organizēšanai piešķīruši 700 platu. Bērni te sanākuši no dažādām Kuldīgas novada vietām. Nometnes vadītāja Dace Zomere savulaik iegūs pirmskolas skolotājas izglītību, tāpēc savas zināšanas gribējies likt lietā. Vispirms apzināts bērnu mīļākās rotaļlietas. Sākumā bija tā ideja, ka mēs pagatavosim tās viņu mīļās rotaļlietas, bet drusiņi izjuka, jo viņi ir tomēr vēl maziņi. Un, paši katrs var izdarīt atbilstoši savam vecumam. Un tad tā atkal pārgāja tā, ka vairāk mēs devām ierosmi, šodien darīsim to, šodien to, bet ļāvām viņiem arī pašiem domāt un darīt. Un bērnu mīļākās rotaļlietas ir patiesi dažādas. Mana mīļākā rotaļlieta ir Hello Kitty. Kas tas ir tāds? Tas ir tāds kaķītis. Hello Kitty, viņa tā saucā. Man mājās ir tāda čips ar pūtu zelta krāsā. Kur man nopirka Sviedrijā. Aha, vai tādu ar tu gribētu mēģināt te nometnē uztaisīt? Ak, jēziņ, uz bačenēm viņš darbojas. Nē, es gribu te taisīt mocu uz bačenēm. Tā ir ļoti laba nometne. Man tu patīk taisīt. Man patīk to izgudot. Tu kaut ko arī izgudro pats? Jā. Ko piemēram? Kaut ko izgudoju. Man tagad šī patīk, bet pirms tam man patīk tas sienu lācis, ko es uztaisīju. Es esmu iemācījusies, kā var taisīt no papīra cepuri, laivu. Tad vēl mēs visu kaut ko interesanti taisījām. Kā darbojas tikko pašu uztaisītās dzirneviņas, bērni varēja izmēģināt turpat parkā pie skolas. Vasaras nometne ir laba iespēja ne tikai pavadīt brīvo laiku un iemācīties ko jaunu, bet arī iegūt jaunus draugus. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Grundzes televīzija.